Rakstīt, dzēst, pārrakstīt, atkal dzēst, izdzēst lentas un iedot balsi mūzikai. 28. augustā Ventspilī koncertzālē Latvija viesosies mūzikas izdevniecība Erase Tapes un tās mūziķi. Vienā vakarā dziedātāji Hatis Noit, dziesminieks Daglass Dērs kopā ar Stīgu kvartetu un nepārtrauktās klavieru mūzikas meistars Ļubomirs Mēļņiks. Biļetes Biļešu paradīzē atbalsta Valsts kultūra kapitāla fonds un Ventspils pilsēta.